Īpaši intensīvas kaujas noris Donetskas apgabalā, Pokrovskas un Mirnohradas tuvumā. Vietējās varas iestādes paziņoja, ka Krievijas spēki tur virzās uz priekšu tik ātri, ka ģimenēm dota pavēle no Pokrovskas evakuēties. Visu vecumu cilvēki cenšas atrast vietas vilcienos un autobusos, lai dotos uz drošākām vietām. No vietas nekus tie, kuri Pokrovsku aizstāv. Arī 148. Artilērijas brigāde. Postriel! Zvečaino zasmučīja. Protams, tas ir apbēdinoši. Šis karš turpinās jau no 2014. Gada, ne tikai 2022. Gada. Un noteikti būtu žēl, ja mums būtu jāatdod Donetskas apgabals. Tas nav bijis tikai viens gads, kad puiši par to miruši. Pokrovska ir viens no Ukrainas galvenajiem aizsardzības nocietinājumiem un galvenais loģistikas centrs Donetskas apgabalā. Tas sagrābšana apdraudētu Ukrainas aizsardzības spējas un piegādes ceļus, kā arī tuvinātu Krieviju tās izvirzītajiem mērķim ieņemt visu Donetskas apgabalu. Viens no karavīriem saka, viņi līdz šajienai neatnāks, mēs viņiem to neļausim. Mēs apmainīsim savas teritorijas pret viņu teritorijām. Mēs te stāvēsim, nogalināsim viņus, lai viņi netiek tālāk, lai neienāk Pokrovskā. Krievijas spēki guvuši nelielus panākumus uz austrumiem no Pokrovskas, mēsta ASV bāzētais kara izpētes institūts, vienlaikus norādot, ka turmāk iebrucēju virzības temps varētu palēnināties, kaujām izvēršoties apdzīvotās vietās. Krievijas karavīru virzības temps būs atkarīgs no tā, cik labi nokomplektēti un aprīkoti tur būs Ukrainas spēki. Iespējamā valsts aizstāv izvešana no Pokrovskas, Toreckas un Ņujorkas virzieniem, kur situācija ir vissmagākā, tiek vērtēta tikai kā galējs pasākums, lai glābtu karavīru dzīvības un organizētu turpmākās darbības, atsaucoties uz militāru personām raksta Medijas Unijan. Paula Koškina, Latvijas televīzija.